Re, viss ēters ir te! Kā jebkurām citām zālēm, arī vakcīnām iespējams blaknes. Un lai tajos retajos gadījumos, kad blaknes ir būtiskas, iedzīvotājiem palīdzētu, jau pieņemts lēmums, ka valsts izmaksās kompensāciju. Tomēr iespēja to saņemt soli tikai nākamā gada sākumā. Pirms tam vēl jāpieņem noteikumi, kam, cik un par ko tieši maksāt. Un noteikumu pieņemšanu gaida arī Karīna Miezāja, kurai vakcinācijas komplikācijas izsaukušas autoimūna organismu reakciju. Vairāk ziņas stāstīt Madara Līcīte. Saima lēmus, ka cilvēkiem ar smagiem vai vidēji smagiem veselības traucējumiem pēc COVID-19 vakcīnām pienāksies kompensācija. Maksimālā summa būs 142 tūkstoši eiro. Par kārtību, kādā nauda tiks piešķirta, vēl jālemj ministru kabinetam. Veselības ministrijā skaidro, ka topot noteikuma projekts, kuru gada nogalē varētu iesniegt valdībā. Plānots, ka kompensācijai varēs pieteikties 2 gadu laikā. Mēs gribētu, lai tas cilvēkam ir iespējami vienkārši, taču cilvēkam būs jāiesniedz pierādījumi par to, ka viņš ir veicis vakcināciju, ka tā varētu būt ar vakcināciju saistīta lieta, respektīvi medicīniskiem atzinumiem, jo šeit būs jābūt paši cilvēku savāktiem un iesniegtiem. Mehānismam jāsāk strādāt gada sākumā. Cik ātri strādās komisijas acu mirklī, nemācēšu pateikt, cik vajadzīgi būs informācijas ievākt un tā. Tai pašā laikā cilvēki var neuztraukties par iespēju pieteikties. Viena no tiem, kuri gaida kompensāciju, ir Karīna Miezāja. Viņai pēc otrās vakcīnas devas saņemšanas maija beigās, pēc 2 dienām sākus stirpt viena roka, pēc tam otra, bet vēlāk kļuvis grūti staigāt. Tikus stacionēta, veiktam virkni izmeklējumu, bet nekas nav atrasts. Turpinājis apmeklēt ārstus, līdz pēkšņajai saslimšanai atrasts iemesls. Šis viss ir no vakcīnas. Un diagnoze ir polineiropātija. Polineiropātija ir autoimūna saslimšana, kas visbiežāk izpaužas ar kustību un iešanas traucējumiem pēdās un plaukstās. Zāļu valsts aģentūrā skaidro, ka šobrīd veiktas vairāk nekā 2 miljoni vakcināciju un saņemt 3000 ziņojumu par blaknēm. Vienā piekdaļā gadījumu ziņojumi atzīti kā būtiski, arī Karīnas gadījumā, un ziņa par blaknēm ievadīta kopējā Eiropas Savienības datu bāzē. Mūsu eksperti, izskatot šo gadījumu, neuzskata, ka būtu jāpārvērtē ārsta viedoklis. Tātad varētu būt, ka šis gadījums ir iespējams saistīts ar vakcināciju. Neraugoties uz to, ka pagaidām šīs vakcīnas un nevienas citas vakcīnas zāļu aprakstā tāda blakne nav iekļauta. Bet paldies ārstiem, tas ir ļoti būtiski mums uzzināt, īpaši par būtiskām neparedzētām reakcijām. Karīna kompensācijai pieteiksies. Viss ir atkarīgs no tās kompensācijas apmēra. Un, protams, morālo kompensāciju man neviens nevar teiksim, sekt. Bet kamēr tiek izstrādāta kārtība, kādā kompensācija tiks piešķirta, Karīna ārstējas. Paliek labāk, bet lēnāk nekā gribētos. Es lietoju medikamentus, tiemžēl nervu sistēma ir tā, kas pāriet ļoti lēni. Un medikamenti, paldies Dievam, sāk man lēnām palīdzēt, bet tiemžēl šos medikamentus es sāku lietot tikai tad, kad man reāli arī saprat, kas man ir. Madara Līcīte, Ingūns Graudiņš, Latvijas televīzija.